Pirmais ir par pašvaldības nekustamā īpašuma avotu 144 atkārtotās izsoles komisijas apstiprinājums. Vakardien uzaicītāji būtu kādam pieteikšies līdz vakardienai. Bet, diemžēl, viens nepieteicās uz telpām avotu 144 un... Sasmokitā. Daudz mati. Piedāvājums izsolīts šīs telpas otrais. Nosacījumi nemainās, sākuma cena arī nemainās, jo tā ir noteikti jau domas lēmumu. Vakar pusē interese bija par šīm telpām redzēs un draugi skatīties, var būt cerības. Bet nu, grūti pateikt. Jā, par šo jautājumu ir? Nav. Varam balsot. Kas ir par šādu lēmumu uz balsojumu? Kas ir par? Paldies. Pretī atturās nav vienbalsīgi. Par lēdumu es pagastā bibliotekas sniegtajiem maksas pakalpojumiem. Tātad šobrīd rodasies situācija papildināt lēdumus pagast bibliotekas sniegto maksas pakalpojumu klārstu. Šajā gadījumā šis ir piektais ieraksts impolota lēdumus liknēndzīvumus, kas tiek arī sagatavot un šīs faktiski ir viņas pavērošanas izdevumi, ko arī tad maksā šeit impolotas saņēmēji. Un pārējie visi šie maksas pakalpojumi pēdējie, mums bija apstiprinātie 10. Gadā, tas nozīmē, ka viņi bija Latos, un šobrīd viņi ir pārcelti vienkārši eiro, visi šeit, nu, kopā. Un papildināt ar vienu ierakstu, kas cits nav mainīts. Nekas cits nav mainīts. Jautājumi nav, varam balsot. Kas ir par šādiem maksas pakalpojumiem lūdzu balsot? Kas ir par? Paldies. Pretī, atturas, nav vienbalsīgi. Bez mazitāna. Viens piedalās izgājā atstājas sēdus, kādu bīstiem. Tur arī vēlēšanas pagājās. Labi. Un par nekustamā īpašuma nedzīvojumā telpu nomas piedāvājumu atlases kārtības noteikumu apstiprināšanu, nomas piedāvājumu atlases komisijas apstiprināšanu. Tur ir. Jā. Lūdzu. Tur ir atkal līga, cik es atceros, izdalīja ārā vēlreiz. Man ar vienu eksemplāru iedalīdzu. Iedalīju. Faktiski ir sagatavots lēmumā otrs variants, kas bija pašā pievakarē tikai etapa, jo reāli apzinot nu, visus nomas nosacījums par visām telpām, nu, sapratām, ka ir jāpiestrādā ļoti citīgi, lai mēs dabūtu tās telpas tieši tādas mums ir nepieciešamas attiecīgai funkcijai, un uzticēt deputātiem ir lūgts šo te gan nolikuma izstrādi, gan arī šī nolikuma apstiprināšana uzticēja šai komisijai, kuri tagad lēmumā ir personālijas ierakstītas. Jā, nu, tas ir tas tie grozījumi, kas... Jā, man ir jautājums par šīm personālajām. Kurš izvirzīja šīs personālijas? Tas ir asmenis. Tas ir priekšlikums, ko administrācija sagatavojas. Tā kā telpas vairāk skar šo te gan jauniešu, gan izglītību, gan turismu jomu, tāpēc ir pārstāvji no deputātiem Vita Valanta un Jānis Mazitāns, līdz ar to arī Inga Reķe, kā izglītības nodaļas vadītāja. Nu, tā. Jā, nu, man priekšpums vēl to juristu pilt, jo viņi nezinu, kāpēc ir iznūkuši ārā no sastāvu. Vadām, ja ir kāda cita priekšpuma, debatēs ir jautājumi nav. Debatēs patiesībā, nu, es to uzskatu par tādu politisku lēmumu attiecībā par lielvārdus tieši par deputātu iesaistīšanu, jo, protams, nu, es atteicos no attīstības komitejas vadības, bet, ja kurā gadījumā, attīstības komiteja, tautsainiecības komiteja ir tās, kurām jāskata arī šī nedzīvojuma telpu nomu. Līdz ar to nav ne attīstības komitejas vadītāja, ne arī tautsainiecības. Es uzskatu, ka jo šinī brīdī, ne deputāti un vietniece Vita Volanta, ne arī deputāts Jānis Mazitāns un vietnieks, nu, nedarbojās nevienā no šīm te komitejām. Līdz ar to, lai šis te darbs varbūt tās būtu savādāks un arī šīs te komitejām vismaz būtu kaut kāda informācija, viņi varētu pārunāt, un lai būtu šis te darbs kaut kādā veidā arī raitāks, tad es tomēr aicinu nepulzēt šo te jautājumu, bet ielikt arī, izvirzīt arī kādu no
Labi, jā, nesapratu pilnīgi izsakies īsāk. Man absolūti nav traģēdija, nevajag taisīt no lietām viennozīmīgi. Es piekrītu šoreiz arī Jānim, es absolūti piekrītu, un nezinu, kāpēc nav iekļauti, teiksim. Mēs varam papildināt mierīgi šo lejauma projektu ar Kreišmanu, Ilzi un Balodžimantu, ja? Tur nav nekādu variantu, bet Valodijam gan jāatstāj, jo tā kā... Es vienkārši saku, ka nu, nav... Mēs papildinām vienkārši, nu jā. Un Elita Ozoliņa, tātad šobrīd jau izkristalizējās jautājums, tātad vēl personas klāt, tātad Elita Ozoliņa no juristiem nav neviena. Es varbūt lūgtu mani izņemt laukā, jo nav problēmu. Tik daudz. Es domāju, ka nav problēmu, redz jau, ka, lai nebūtu ļoti garš. Svītroja sārā tātad 1-2-5, ja, un iekļaujam lejumā projektu papildinam ar Eli. Jā, jā, nav problēma. Tieši ar Eli Tozoņu, Ilzi Kreišmanu un Imanti Balodi, un tad ir tas, ko Jānis teica arī. Es varbūt varu piebilst informatīviem materiāli, kas ir pielikts sludinājums un tie noteikumi jau klāt, nu tā kā tādi projekti, kas ir izdarīts, nu tādi viņi ir kādā, nu teiksim, līguma sagatavies, tas ir deputāti, kas zināšana. Ozoliņas jūs par to, ka, lai Aprite būtu tas pats, kas ir arī par šo te sildināšanu. Nu, finanšu komitejā piedalās, un arī Petersona kungs dažreiz norāda, ja, kad reku jūs tur finanšu komitejā, nu pieņemot nezinu ko, ja, un mums ir tam domu sēdē jālēm. Ja. Šī brīdī šīs te komitejas ir tās, kuras atbild, ja, un tad viņi var pārrunāt. Viss kārtībā. Pēc mūsu paša nolikuma visās komitejās var piedalīties visi deputāti. Tur jau tev nav, un ņemot ērā, ka mēs pārēsim, tā ir labi, par to tagad nevienu elektrības. Ja? Tā būtu ārā. Jā, viennozīgi. Tātad, vārds jau papildināt šo lejuma projektu ar Imantu Balodi Ilzi Kreišmanu. Ilzi Kreišmani, un Eli Tozoliņu, un izslēgt no ārā Ilzi Samsoni, ja? Precīzēsies. Nu, viņi precīzēsies, viss tur kārtībā, bet par būtību viss ir skaidrs, ja? Mēs varam balsot par šādu lejuma projektu, varam balsot ar papildinājumiem. Kas ir par šādu lejuma projektu ar papildinājumiem? Es netrīkst balsot. Kāpēc netrīkst? Es nepiedalīšu. Nu, labi nepiedalīšu, jā. Kas ir par šādu lejuma projektu, lūdzu balsot, kas ir par? Paldies, pretī, atturās. Nepiedalās. Imants Balodis. Jā, nu tas jāpasaka. Imants Balodis un Ilzies, nesaprotu, ar nepiedalās, jā? Nē, piedalās, pārlās, jā. Viss kārtībā, jā. Nepiedalās Imants. Viss kārtībā, nākošais, tātad, kas man tie to dubulu datoriem ir atpēdēt. Jā, tā nākamais mums tagad ir tā komiteja priekšsēdētāja informācija, lūdzu.